Centralizēto apkuri Nīcā saņem 14 daudzdzīvokļu mājas un 4 pašvaldības iestādes. Kā dzīvst vairums sastapto nīcinieku, tad neraugoties uz zemo āra temperatūru, tagad dzīvokļos esot silti un mājīgi, lai gan, protams, tas atkarīgs no katras mājas tehniskā stāvokļa. Kā tu biji agrāk ziemā šitā? Tā bija pavēsāk, bet nu ir silts ir. Labi, ka tāda uzsaisījums ir jauna katru māju. Tilgi bija plusos laukā, tad bija ļoti jauki, 20 grādi man bija dzīvoklī. Bet šobrīd gan tikai 16, bet tā ir vaina manā paneļa mājā. Vairāk nekā 1 miljonu eiro izmaksājusi vecās katlumājas rekonstrukcija, kas paveikta pusgada laikā. Tas bijis tā vērts, atzīst speciālisti, jo padomju laika ar mazutu vēlāk ar malku apkurināmie katli bijuši fiziski un morāli novecojuši. Mums bija savs malkas laukums, kur sagatavojām malku, krāvām, vedām, citreiz pat divreiz dienā ar konteineriem vedām. Un katli iepildīšana arī bija no augšs. Tas būtībā bija jāceļ augšā, jāsviež katlā iekšā. Siltuma maz bija arī, jā, knap varēja tas 60 grādus dabūt, tad vēl ar. Rezervas katls vēl bija jākurina brīžiem, un tad jau grūti gāja dabūt temperatūru. Ko es ievēroju? Jā, protams, katrā brīdī, kad mainās gaisa temperatūras ārā, nav tā, ka, ja paliek siltāks, mums ir vaiprātīgi karsts, un ja paliek ļoti augsts, mēs salstam, tad nu, to var just, kad ir šiem katliem tā regulēšana, kas pielāgojas ārējiem laikapsākumiem, līdz ar to mājās ir tāds komfortabli. Kā bija līdz šim, kamēr nedarbojas šī katlumā? Nu, ziemās. Ļoti pie lieliem saliem varēja just mazliet augsts, un nu, kad ārā bija tādi tuvu nulē, tad bija ļoti karsts, jo nu, mēs svēdinājām dzīvokļus, turējām logus vaļā praktiski visu dienu. Jaunajā katlu mājā apkuri tiek veikta ar šķeldu, kas tiek iepirkta. Nedēļā tās esot ap 70 tonnām. Tiesa gan līdz ar gaisa temperatūras pazemināšanos arī kurināmā vajagot vairāk, taču tas neietekmēšot līdzinējos apkuras tarifus, kas ir 58,5 eiro par megavatstundu. Viss process tiek automatizēts. Katls strādā ar maksimālu efektivitāti, ko nevarēja nodrošināt iepriekšējā katlumā, kur praktiski lielākā daļa siltuma gāja skurstenīt. Mēs tagad saskaramies ar to, ka mājās ir vecie padomju laika siltuma tīkli, kas nevienmēr strādā tā, kā vajadzētu. Un tad ir jārosina pašiem iedzīvotājiem, jāpārveido tīkli atbilstoši mūsdienu prasībām. Izejošās temperatūras, kur 91 grāds mums tagad ir izejošā temperatūra no katla. Nu, un pēc tās viņš katls pats automātiski visu pieregulē. Jaunā katlu māja Nīcā oficiāli tiks atklāta sestdien, taču testa režīmā tā darbojas jau no apkuras sezonas sākuma. Sāka Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputstelvīzija.